Neosjūlas, dažreiz ar nosaukumu amblisjūlas, ir smaga, plēsīga rietumu ziedu tripsu ar tātocnodimīdas ērču zemenēs. Tas apēd citas ērču sugas. Tā tiek piegādāta konteinerā kopā ar citām ērsēm, kur tiek izmantotas kā laicīgas barošanas materiāls. Šie kaitēkļi norāda nopietnus bojājumus lapām un augu ziediem, kā arī jaunajiem augu stumbriem. Zaudējumi var būt ļoti lieli. Neosjūlas piegādā divos veidos, kā brīvs produkts vai produkts iepakojumā. Brīvs produkts ir galvenokārt pieaugušu plēsēju iepakojumu vai pārtikas ērču maisījums. Tā ir ātrāka reakcija uz skaitekļiem, un tas ir nepieciešams vairākas lietojuma programmas. Mazā papīra paciņa satur līgzdošanas koloniju un pārtikas ērces. Plēsēji parādās lēnām tumšākās 6 nedēļas laikā no cauruma paciņā. Tas nodrošina nepārtrauktu plēsēju zemu pielietošanas līmeni augkopībās. Turēt no tiešiem saules stariem, vēlēs glabāt tumšā vietā, glabājot no 10 līdz 18 grādu temperatūrā, lietot izmantojot brīvu produktu 1 dienas laikā no produkta saņemšanas. Paciņas var kavēties uz vairākām dienām, bet ātra pielietošana ļauj plēsējiem ātri un savlaicīgi nokļūst barošanas vietās. Neosjūlas būs maz uztrauks brīvā produktā, jo tas ir vienmērīgs sajaukts ar citas pārtikas avotu. Nav nepieciešams maisīt vai izlīdzināt to masu konteinerā. Brīvs produkts prasa rūpīgu pielietošanu. Aprēķiniet, cik tālu pudeles cetraksnis aizies uz jūsu izvēlētu programmu. Tas dod aptuvenu pārbaudi jūsu progresam, laikā, kad jūs pielietosiet pāri kultūras laukiem. Atveriet trauku un lēni nolieciet produktu uz lapām. Enerģiska krātīšana var sabojāt vai pat nogalināt ērces. Paciņas produkts ir zinām ērču daudzuma atbrīvošana no ražotāja sniedz vadību par augu blīvumu paciņām. Paciņu vajag turēt tālāk no lietus un peļķēm. Panākumi prasa laiku, tāpēc, ka plēsējiem ir nepieciešams laiks, lai to daudzums pārsniedz kaitēkļu daudzumu. Reti izdodas uzreiz izvēlēties pareizu pielietošanas devu. Mazākas devas palielināšana pārsniedz lielu nevienmērību pudelē un iznīcina plēsāņu izplatīšanos. Regulāra kultūra augu pārbaude palīdzēs redzēt kontroles progresa un inficēt korekcijas visā izaugšanas laikā. Pats labākais vienādi sadalīt rietumziedu tripsus pāri laukiem, jo kaitēklis ir ļoti mobils. Tarsnimidu ērce var būt diezgan nevienmērīga izvietotas kultūra laukos. Ekstremāli lielas kaitēkļu kolonijas izskatās kā liels plankums. Vissliktākie plankumi ir parādīti kā panikušas brūnas un savītas uz centru lapas. Vislabāk ir lietot karstu vietu salīdzināšanu papildus ikdienas smidzināšanai visos kultūra augos. Vienmēr lieciet plēsoņus riņķī apkārt karstvietai. Tas novērš kaitēkļu izplatīšanos. Plēsoņu ielikšana centrā ļauj kaitēkļu kolonijai izplatīties visos vidzienos.